Droši vien, ka daudz rīdznieki ir pamanījuši jauno teiku. Šī tad nu ir tieši tā vieta, kur pārsvarā izmanto pašus pēdējos jaunākos pieejamos un progresīvākos materiālus celtniecībā. Tad nu iesim un apskatīsimies. Diezgan augsts tomēr bija jākāpj, bet prātā nāk dzejas rindas. Caur sidraba, birzi gāju, nezariņa nenolauzu. Šeit diezgan sudrabains materiāls, jānoskaidro, kas tas ir. Tas ir siltumizolācijas materiāls poliizocinirāts. Skan varbūt mazliet kosmiski, bet tautā viņu zina kā poliuretāni, tas tikai ir jaunāks paudzes. Poliuretāni nav nemaz tik viegli izrunāt, bet šis ir poli... izocianurāts. Vēl viens no siltumizolācijas variantiem, ko izmantot visu veidu siltināšanā. Fasādes, jumti, terases, pat pirtis. Kas viņai ir tik īpaši? Viņam ir salīdzinoši augsta ugunsdrošība un degšanas laikā viņš ne kūst, ne pil, tā kā veido tādu ogles aizsargs lānu pilnībā. Kas vēl svarīgi, šis materiāls ir ļoti viegls, ciets un vēl mitrumdrošs. Lielās loksnēs un to ir ļoti viegli iekārt. Jā, nu redziet, kā viegla vēja plūsma ceļ spārnos materiālu Kingspan. Tiešām ļoti viegls materiāls. Kādēļ šo materiālu tik plaši izmanto terasēm? Viena noteikti no galvenajām īpašībām ir krietni augstā efektivitāte, tāpēc arī šeit uz terases viņš ir izmantots, lai iegūtu krietni plānāku augstumu. Tas nozīmē, ka, lai aizstātu, nu, pieņemsim, citu veidu materiālus, kas tautā ir zināmi, ir vajadzīgs gandrīz uz pusi plānāks slānis. Terases ir viens no veidiem, kur to var izmantot. Ļoti svarīgi, ka to var izmantot uz plakanajiem jumtiem. It sevišķi tie būs peldbaseini, tāpēc, ka peldbaseinos mitrums ir gan no augšpuses, gan mitrums ir no apakšpuses. Kāpēc šim materiālam ir tāds nosaukums? Tāpēc, ka karaļizolācija. Karaļizolācija. To uzreiz vēl teikt. Labs, jā. Ciets. Der te jāmari. Cik viegli vai grūti ir ieklāt šo materiālu? Ļoti vienkārši loksnes ir viegls, tad tu vari pamēģināt uz mūsu terases ieklāt. Acis darba izbijās, rokas darba nebijās. Nu, tad iešu večiem palīgām. Zāģējās viegli. Nekāda vaina. Varētu teikt, ka kā pa sviestu. Lūdzu! Nu re, ja grib, tad varam. Bet man tomēr ir tāda ķecerīga doma. Vajadzētu par to ūdeni pārbaudīt. Nu redz, Reni, kā tev liekas? Kādēļ es esmu tevi atvedis uz šajieni? Man nav ne mazākās nojaukas. Nu, redz, tu teici, ka šis materiāls pilnīgi nemaz neuzsūc ūdeni un ir ūdens un mitruma izturīgs. Viņam nevajadzētu grimt ūdenī. Teicu. Un es nevisam tā pilnīgi un uzreiz noticu. Tātad man ir ideja vienam eksperimentam. Mēs varam iet radikālajā un Kingspan varētu sacensties ar supiem uz ūdens. Man liekas, tā ir lieliska ideja un es labprāt pastīšos, kā viss notiksies. Kairāns, kāpēc supi negrimst? Supi negrimst, tāpēc, ka viņi ir viegli. Supi ir būvēti no izolējoša materiāla, kas ir apkārt, un iekšā ir siets, kas palīdz tam supam ieturēt formu, jo sups ir piepūsts ar gaisu. Un, lai sups palikt viegls arī ūdenī, viņš nedrīkst uzsūt mitrumu, tādēļ viņam jābūt nu, mitruma atgrūdošam. Kad filmēja nāves ēnā, tur izrādās, tas nebija ledus gabals. Un arī gaisa temperatūra bija plus 30 grādu. Tā kā uz dažādiem materiāliem cilvēki ir peldējuši jau sen un plostus izmantojuši dažādus. Kā domā, Kingspan peldēs? Es domāju, tā kā materiāls neuzsūts mitrumu, viņam noteikti ir jāpeld. Uz Kingspan var dot vaļā. Šitas ir pat stabilāks nekā tavējais. Es nezinu, kā viņš ar siltumu vispār draudzējās. Kā viņš izolē, bet peldēt pilnīgi nekāda vaina. Es domāju, ja vēl apgriežu tās malas,
Var vispār. Tad var sacensties ar īstajiem supiem. Opiņā. Vienīgi vienoties mēs varētu par to, ka tas Kingspam ir stabilāks, bet sups tomēr pagaidām vēl ir ātrāks. Baigi labi. Stabils materiāls, negrimst. Es biju domājis, ka es varbūt tomēr nopeldēšos, bet nesanāca. Kā jau es teicu, materiāls ir viegls, ciets, mitrumdrošs. Nu, un ja runājam par būvniecību, tad ir ļoti augsta ugunsdrošība. Noder arī būvniecībā, ne tikai uz ūdens. Tas ir šis galvenais mērķis. Ar vasarīgu peldi šajā siltajā vasarā no jums atvadamies.